Jēkabpils pilsētas pašvaldība īpašā pasākumā pateicās tiem drosmīgajiem un pašaizliedzīgajiem policistiem, kas 25. Janvāra rītā aizturēja noziedzniekus, kas aplaupīja spēļu zāle Fēniks, un pakaļdzīšanās laikā atklāja uguni uz valsts policijas Jēkabpils iecirkņa darbiniekiem. Tiemžēl viens no viņiem, kapteinis Andris Notiņš, apšaudas laikā gāja bojā. Tādēļ pasākums tika sākts ar klusuma brīdi, lai godinātu bojā gājušo. Uzrunājot klātesošos Jēkabpils pilsētas domas priekšsēdētājs Leonīds Salcevičs sacīja, ka dzīvē gadās gan priecīgi pārsteigumi, gan diemžēl arī šokējoši. Un viens no šiem pārsteigumiem tāds bija ar Jēkabpili. Neviens viņu negaidīja, neviens viņu nebija gatavs. Ja neviens viņu nevar ienākt prātā, bet ir necilvēki, kas kaut ko tādu var atķēties. Nepārtraukti mēs esam šaustīti par to un uzdot jautājumu, vai cilvēks jūtās Latvijā vai konkrētā vietā droši. Mēs varam teikt konkrētā lietā, ka jā, mēs jūtamies droši. Ir negācijas, bet kopumā mēs jūtamies droši. Kāpēc? Tāpēc, ka mums ir cilvēki, kuri ir uzņemušies šo misiju, neskatoties uz to, vai atalgojums ir adekvāts vai nav. Kopumā Jēkabpils pilsētas pašvaldība ar piemiņas veltēm un ziediem pateicās 21 policijas darbiniekam, kas bija tieši iesaistīti noziedznieku fiziskās aizturēšanas procesā – Salvim Tihanovskim, Rīmam Švedam, Kasparam Skudram, Kasparam Strodam, Mairim Savickim, Gintam Osmanim, Rolandam Bērziņam, Aivaram Lemakam, Arianam Lalovam, Mārtiņam Strapcānam, Oļegam Belovam, Vilnim Streņģim, Jānim Vilcānam, Jurijam Ivanovam, Indulim Surkulim, Robertam Degro, Kasparam Kapačam, Jurim Vaivodam un Valdim Krievānam. Tāpat pateicība tika izteikta valsts policijas Jēkabpils iecirkņa vadītājam Zigmundam Januševskim. Tāpat pateicības vārdi par atbalstu tika veltīti abu ievainoto policistu kundzēm. Arī Jēkabpils iecirkņa vadītājs Zigmunds Januševskis izmanto izdevību vēlreiz pateikties saviem darbiniekiem par pašaizliedzību. Kā arī liels paldies jums ģimenes locekļiem. Man ir liels paldies Jēkabpils pilsētas pašvaldībai par atbalstu šajās smagajās, grūtajās dienās, ka jūs radāt tādu iespēju gan materiālu, gan morāli un visā veidā atbalstīt šajās tiešām grūtajās un smagajās notikumos. Paldies! Lai gan iepriekš pašvaldības deputāte nolēma policijas darbiniekiem piešķirt arī materiālu pateicību, izrādās tai nav tiesību pašai izmaksāt materiālos pabalstus cietušajiem policijas darbiniekiem. Tāpēc, lai viss notiktu atbilstoši likumdošanas prasībām, šis jautājums pat labam tiek risināts ar iekšlietu ministrijas starpniecību. Savukārt policisti Salvis Tihanovskis un Rīms Švets, kuri tika sašauti aizturot aplaupītājus, ir apbalvoti ar valsts policijas naudas prēmijām 120% apmērā no mēneša algas. Dažādiem apbalvojumiem tiek virzīti arī visi tie policijas darbinieki, kuri piedalījās noziedznieku aizturēšanā Jēkabpilī. Tāpat abiem policistiem tuvākajā laikā tiks dota iespēja iziet divu nedēļu rehabilitācijas kursu Sociālās integrācijas valsts aģentūrā Jaundubultos. Intervijā žurnālistiem policists Rims Švets atzina, ja vēlreiz atkārtotos šāda situācija, viņš noteikti rīkotos tāpat kā 25. Janvāra traģiskajā rītā.